42 ūdenslīdēji no 5 NATO dalībvalstīm turpina ikdienas mācību gaitu, lai atrastu sprādzienbīstamus priekšmetus. Baltijas jūras dzelmes sevī slēpj aptuveni 80 tūkstošus sprādzienbīstamu objektu, kas saglabājušies no 1. Un 2. Pasaules kara. Kopš 2014. Gada Baltijas valstu ūdenslīdēji rīko kopīgas mācības, lai dalītos pieredzē ar kolēģiem. Ja nezinu, ko darīt, tad tas ir viss ir apdraudējums. Kā ar mašīnu braukt, nezināt, bez tiesībām, nezināt, notiek, tas arī ir apdraudējums liels. Jā, bet ja ūdenslīdējs zina, ko viņš dara, viņš visas procedūras taisa tā, kas ir mācīts, kas ir trenēts, tad tur tas minimizēts apdraudējums. Pēdējā laikā ūdenslīdēju darbā arvien vairāk tiek izmantoti dažāda tipa zemūdens roboti un droni, kas palīdz atrast un identificēt sprādzienbīstamos priekšmetus lielā dziļumā. Mēs ejam līdz tehnoloģijām, mēs pērkam dažādus zemūdens robotus, dažādus iegremdēšanās aparātus. Ir jāstrādā roku rokā. Būtībā šīs tehnoloģijas mums palīdz. Ir teorētiski, mēs viņu vienkārši iemetam ūdenī, un viņš pats iziet. Un viņam ir visi sensori, ja viņš redz kādu objektu šķērsli, viņš apiet, un viņš vienkārši pats strādā, un pēc tam mēs viņu savācam. Sonārs strādā, ka viņš raid skaņu. Viņš izraida skaņu un saņem apakaļ, un tad no tās skaņas arī bildi rodās. Šī gada mācības tikai nesen sākušās, taču to laikā apzināti un identificēti vairāk nekā 100 dažāda izmēra un kalibra sprādzienbīstamu priekšmetu. Sākot ar rītdienu, tos transportēs uz vietām, kuras nešķērso kuģa ceļi un tur iznīcinās. Argots Pakauns, Dāvids Birulis, TV Kurzemē.